Šajā dienā daudzviet Latvijā ir gaidāms gan slaps sniegs, gan arī sniegs ar rietumos. Šie nokrišņi pāries lietu un stipri līs. Savukārt austrumos stipri sniegs un jāņem vērā, ka nokrišņu laikā arī pasliktināsies redzamība. Un tāpat arī ceļi būs slideni, jo virsmas temperatūra ir vēl ap tikai 0 grādiem. Tomēr diena kopumā būs silta, jo termometrs tabiņš pakāpsies valsts rietumu un centrālajā daļā līdz plus 3, plus 5 grādiem. Austrumos temperatūra svārstīsies ap plus 2, plus 3 grādiem. Piekrastē vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 20 metrus sekundē un arī citviet kaut vējš nebūs tik stiprs, tas būs jūtams. Rīgā šodien arī gaidāms slapdraņķis, temperatūra ap plus 3, plus 4 grādiem, tāpat pūtīs arī brāzmaiņas vējš un debesis pārsvarā aizklās mākoņi. Ceturtdien savukārt gaisa temperatūra jau nedaudz sāks pazemināties, tā būs 0, plus 4 grādu robežās, pa laikam arī būs gaidāms gan lietus, gan arī slaps sniegs un vēl aizvien pūtīs brāzmaiņas vējš. Bet piekdien termometrs tabiņš jau vairāk sāks slīdēt uz leju un Latvijā atkal sagaidīsim salu. Gaisa temperatūra noslīdēs arī zem 0. Grādiem. Un arī tātad nedēļas izskaņā laiks kļūs sausāks, vējš pierims, bet gaisa temperatūra būs krietni zemāka. Šobrīd tas viss un turpinām ar citām aktualitātēm.